Uz spriedumu nolasīšanu klātienē ieradās vien Ilmārs Rimšēvičs. Pārējie apsūdzētie Māris Martinsons un uzņēmuma MM investīcijas pārstāvi to klausījās attālināti. Tiesa nosprieda. Ilmāra Rimšēviča atzīta par vainīgu noziedzīgu nodarījumu izdarīšanā, kas paredzēts krimināllikuma 320. Pants 4. Daļā. Kukuļa piedāvājuma un kukuļa ceļojuma izdevuma apmaksas pieņemšana. Ilmāram Rimšēvičam noteikta brīvības atņemšana uz 6 gadiem, atņemot tiesības ieņemt amatpersonas amatus valsts un pašvaldības iestādēs un uzņēmumos uz 5 gadiem, ar probācijas uzraudzību uz 1 gadu un 1 mēnesi. Viņam noteikta arī mantas konfiskācija, tajā skaitā konfiscējot viņam vairākus nekustamos īpašumus. Tiesa atzinus viņu par vainīgu divos noziedzīgos nodarījumos par koruptīvām darbībām un vienā noziedzīgā nodarījumā par noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizāciju. Māris Martinsons atzīst par vainīgu divos noziedzīgos nodarījumos par kukuļa došanu un noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizāciju. Galīgo sodu Mārim Martinsonam noteikti brīvības atņemšanas 5 gadiem ar mantas konfiskāciju. Lēmts no viņa piedzīt arī vairāk nekā 150 000 eiro. Pēc sprieduma nolasīšanas Rimšēvičs tiesas nav pametis teikšus. Ilmāra Rimšēvičs, vai jums ir saprotams spriedums? Jāgodājoties. Sūdzēsim spriedumu. Intervijām nepiekrita nedz viņš, nedz viņa aizstāvi. Māra Martinsona aizstāvis norāda, ka viņa klients vainu neatzīst un tiesas procesu vērtē kritiski. Lietā nav neviena pierādījuma, kas mana klienta vainu pierādītu. Nu, tad man ir tāds retorisks jautājums, ko mēs te 5 gadus darījām. Tad jau viss šis process vienkārši nebija vajadzīgs, jo es godīgi sakot, esmu ļoti pārsteigts par tiesas spriedumu. Tiesas skaidrojumu gan neviens no apsūdzēto aizstāvjiem nepalika uzklausīt. Tiesa pārbaudījusi ir lietā esošos pierādījumus, izvērtējusi aizstāvības argumentus, atzina izvirzīto apsūdzību par pamatot, kas ir pamats lietā taisīt notiesājušu spriedumu. Prokuratūra ar tiesas spriedumu un tiesas gaitu ir apmierināta. Sasniegts rezultāts, uz kur prokuratūra cerējusi. Ņemot vērā, ka lēmums tiks pārsūdzēts, šīs vēl neesot stāsta beigas. Mēs acīm redzot griezīsim to visu otrais par īņķi un tad redzēsim, kāds būs rezultāts. Pašlaik apsūdzētajiem nav piemērots drošības līdzeklis. Tiesā skaidro, ka apsūdzētie tiesas procesu neesot kavējuši, tāpēc šādam lēmumam nav pamata. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.